Ēgļu turisma informācijas centra vadītājas Ilzes Felbergas ikdiena aizrit kā lielākajai daļai Latvijas sieviešu. Dienā darbs, vakarā rūpes par diviem bērniem, vīru un mājas soli, taču līdztekus tam viņa pirms 3 gadiem izdarīja izvēli iestāties zemes sardzē, laužot vēl joprojām pastāvošos stereotipus, ka sievietes vieta nav armijā. Mēs tur iedaramies, mēs varam tik pat un visu izdarīt, un tā dalīšana, man liekas, tas sen vairs nav. Un lai cik interesanti arī tagad ar to obligāto dienestu, es aicinātu tiešām arī sievietes ļoti nopietni apsvērt šo soli, jo mēs varam daudz vairāk, kā mēs varbūt esam sākotnēji iedomājušās, un tā pārliecība pa sevi un tā motivācija un visas tās labās īpašības, kas pēc tam no tā nāk, tas jau tikai mūs padara bagātāks un spēcīgāks, un es nerunāju šeit varbūt vairāk par to fizisko spēku, bet vispār par to pārliecību, kad es varu. Un tad nav jāiet nekādi ezotēriskie kursi un jāmaksā lielas naudas un jāklausās citi iedvesmojuši stāsti, tad tu pats esi tas iedvesmojušais stāsts. Kā iedvesmas stāsts un arī piemērs, ko Ilze izjūt arī savā ģimenē. Pirms gada zemesargu rindās stājās vīrs Mārcis, šodien svinīgo zvērestu stājoties jaunsardzē, nodot meita. Ik katru gadu aizvien vairāk meitenes un sievietes iestājas gan zemsardzē, gan jaunsardzē, un man liekas, tas tā arī turpināsies. Tā ir pieredze vienkārši, un arī labi pavadīts laiks, jo, pieņemsim, kad es braucu uz nometnēm, tāpat arī visi mani draugi brauc, un tas ir diezgan interesanti iegūst jaunas zināšanas. Tas nav nekāds aprobežojums, kad tu esi sieviete, kad tu nevarētu iet zemesardzē vai jaunsardzē. Tas ir tieši tāds iegūms, jo tu atšķiries varbūt no citiem. Līdz ar rūdījumu, kas gūta jaunsardzes nometnēs, Lienas pilgtāk izjūtot arī piederības sajūtu valstī. Man patīk, ka mums Ērgļos šeit tādā diezgan salīdzinoši mazā ciemetā ir tāda kopiena, kuras var pieiet kā un justies piederīga. Manuprāt, tas ir ļoti svarīgi, ka tu iesaisties dažādās aktivitātēs un tu apzinies, ka tu esi patriots. Patriotisma jautājums pēdējā laikā nodarbinot arī Ilzes prātu, jo īpaši tas aktualizējies Ukrainas kontekstā. Redzot cilvēkus raudam pie nojaucamiem pieminekļiem un esot sarkanas neķis un dzirdot jauniešus Anglijā runājam, kad viņi varbūt varētu apsvērt diezgan nopietnu domu mainīt pilsonību dēļ tā obligātā dienesta Latvijā. Nu, tas vienkārši nozīmē to, cik ļoti dažādi mēs esam. Un tajā pašā laikā es devusi zvērestu netaupot savu veselību un, ja nepieciešams, arī dzīvību aizsargāt Latviju. Un tad te arī parādās tās dažādās mūsu prioritātes. Viņa negrasās nevienu nosodīt, vien aicina pārdomāt vērtības un izmantot iespēju iestāties zemesardzē, jo līdz ar valsts aizsardzības stiprināšanu tas noteikti būšot iegūms arī personības izaugsmē. Ja ir labs zemesargs, viņš būs ļoti labs darbinieks. Mēs esam daudz motivētāki, lielākām darba spējām. Mums ir pēkšņi parādās dienā vairāk stundas liekas, ja? Tāpēc, kad visas tās īpašības, ko mēs iegūstam tur, neatkarīgi no tā, vai tas ir šaušana, vai navigācija, vai sakari, vai kas, visas tās zināšanas, tad mēs šeit civilajā dzīvē varam atkal izmantot. Arī tā skaudrā situācija, kas ir ar Ukrainu, viņa parāda to, cik tas neatlaidīgais gars un cik mēs īstenībā esam spējīgi. Un kaut gan sākumā liekas, ka nē, mēs neesam. Un mēs nevaram. Īstenībā mēs varam. Varam, uzsver Ilze. Taču dzīvojam ar ticību sirdī par mieru un Latvijas nākotni. Sandra Zariņēlvis, Cēzars, RedTV.